Re, viss ēters ir te! Un pēdējās dienās strauji pieaudzis slimnīcās ievietoto COVID-19 pacientu skaits. Pagājušajā diennaktī stacionēti vēl 26 cilvēki, un kopējais COVID-slimnieku skaits slimnīcās sasniedzis 223. Tā liecina Nacionālā veselības dienesta apkopotie dati. No visiem par labam stacionētajiem pacientiem 208 ir ar vidēju smagu slimības gaitu, bet 15 ar smagu. Un jau vēstījām, ka pieaugot pacientu skaitam Latvijas infektoloģijas centra stacionārā, Rīgas Austrum slimnīca COVID-19 pacientus izvietojusi arī Gaiļazari galvenajā ēkā un ir gatava to darīt arī tuberkulozes un plaušu slimību centrā. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestas pacientus ar hroniskām saslimšanām nogādā ārpus Rīgas mazajās slimnīcās. Tā atbrīvojot vietas smagajiem slimniekiem un COVID-19 pacientiem. Un aizvadītajā diennaktī Latvijā atklāti kopumā 242 jauni saslimšanas ar COVID-19 gadījumi un no gandrīz 4000 testētajiem cilvēkiem pozitīvo gadījumu īpatsvaru sasniedzis 6,2%. Trīs pacienti miruši, no kuriem viens bija vecuma grupā no 50 līdz 55 gadiem.